Re, viss ēters ir te! Sāles plauktu veiklos joprojām daudz vieti tūkši, taču tā iemesls ir nevis reāls sāles deficīts vai grūtības ar piegādēm, bet gan nepamatota ažiotāža. Sāles vairumtirgotāji lēš, ka kopš kara Ukrainā sākuma pieprasījums pieaudzis ne tikai vairāk kārt, bet pat 40 reižu. Un tieši šis milzīgais pieprasījums kļūst par iemeslu tam, ka veiklos joprojām nevar atrast daudzus sāles veidus. Par to plašāk mani kolēģi Zanda Ozola Balode. Atšķirībā no situācijas pirms mēneša, kad sāls bija atrodams vien pašos augstākajos plauktos un par visaugstāko cenu, šobrīd situācija ir mainījusies un iespējams nopirkt arī tādu sāli, kas maksā mazāk par eiro kilogramā. Tomēr tā nav visos veikalos, piemēram, rupjo sāli šodien veikalā neatradām. Sāls vairumtirgotāji Latvijas sāls tirdzniecības kompānijas stāsta, pašlaik vislielākā ažiotāža ir tieši mazumtirdzniecībā. Ilmārs Krivats pieprasījumu nosauc par ārprātīgu. Man kā sāls tirgotājiem, protams, ir šī ažiotāža, tas mums ir drausmīgs darbs. Mēs strādājam praktiski 24/7. Jo normālā, teiksim, ritmā, mēs piegādājām, 5, 10, 20 tonnas nedēļā. Ja? Tad tagad mums šis daudzums iet pāris dienās. Es domāju, ka, ja ne visiem, tad ļoti daudziem cilvēkiem patreiz mājās ir no 50 līdz 100 kilogramiem. Kā jūs domājat, cik ilgam laikam jums pietiks? Krivats norāda, ka sāls iepirkuma cena ir nedaudz pieaugusi, taču ne dramatiski. Šobrīd sāls tiek iepirkts no Polijas, Vācijas, Turcijas, Itālijas, Holandas un Dānijas. Pasaulē sāls netrūkst, un sāls netrūkst arī ražotājiem. Piemēram, zivju pārstrādātājs Karavēla gadā izlieto ap 700 tonu sāls. Mēs pat sāli pērkam salīdzinoši daudz, un problēmas ar piegādēm nav nekādas. Baltkrievija ir beigusi piegādes, mēs esam pārtraukuši viņiem sadarbību. Šobrīd mēs pērkam no Vācijas. Sāls maksāja pirms tam 11 centi kilogramā, tagad viņš maksā 18 centi kilogramā kopā ar transportēšanu visu. Sadārdinājums ir, bet šobrīd sadārdinājums ir pilnīgi visam. Pirmkārt, sāli vajag mazāk ēst, viens tas nav veselīgi. Otrām kārtām viņš sastāv ļoti mazu daļu no vispār mūsu raciona un izdevumiem arī līdz ar to. Nedomāju, ka tas ir briesmīga problēma. Arī vairumtirgotājs norāda, mainot piegādātāju, sāls cenas pieaugums nav būtisks. Tam, ka dažos veikalos sāls maksā ievērojami vairāk vainēsot tieši milzīgajā pieprasījumā, taču drīzumā situācijai vajadzētu sākt stabilizēties. Zanda Ozola, Balodainis Kupčs, Latvijas televīzija.